Sveiki visi šeit, Eriboja 21, un esmu atpakaļ ar jaunu Let's Play Minecraft Survival epizodi. Jā, noteikti jūs prātojat, kur es tagad atrodos, un es to sauktu par savu jauno spotu. Jaunais spots, kurā es domāju celt milzīgu pili. Varbūt kāds ir redzējis manējās Let's Play Faction Survival server, kurš bija uzbūvējis milzīgu pilu, un tagad man atkal ir tieši tāds pats plāns, kurā es domāju būvēt milzīgu pilu. Tātad jā, šeit es iesācis nedaudz, tikai gates, un šeit uz priekšu man ir jāmtāši, kas man šeit ir. Man šeit ir meloņu ferma, ar ko viens karots aug, man šeit smeltojās stone un glass, šeit man ir portāls, un šeit man ir automātiskā sugarcane ferma. Jā, tā te man notiekās. Kas vēl man šeit ir? Tas laikam viss, bet tagad es gribētu pateikt īpašu un speciālu paldies Silvestram Vitkevičam. Es ceru, ka tavu vārdu un uzvārdu pateicu pareizi. Vārdu noteikti pateicu pareizi, bet uzvārdu, nu labi. Tātad Silvestram Vitkevičam, ja daži ir pamanījuši, ka man YouTube ir jauns baners, tiešām ļoti skaists, īpaši paldies viņam, ļoti tencin, tiešām trāpīs uz īstajām krāsām, kāds man patīk, melns ar zaļu, brīnišķīgs baners, tiešām novērtē vecīt, liels paldies vēlreiz. Un jā, bez tā, tad mēs varētu sākties pie lietām, ko šodien gribu darīt, laik man zombie villagers noķerts ir. Vēlāk pa villageri var pārtaisīt, un gan jau, ka treidoties. Tātad es parādīšu, kas man šeit notiekās. Tā, nedēļa portālā. Nedēļa portālā. Ups. Jep, tā, šeit man iet reili. Reili man iet. Un tagad baigais gabals kā apbraucot. Pārreiz jau ilgi jau labā, tāpēc kā apbraucot, ka manī sāk šaut tie ten kasti, gūti. Kasti laikam. Jā, nusvidzināju tiltu, un es aizmirstu par to un braucu vienkārši kļunkšu labā. Nu jā, tas tā. Domāju šito ten vienu patiešu spriekšu, jo domāju ilgi jābraucot. Un jā! Tur, kur arī esam klāt. Tātad šis ir mans main portāls. Rekur šeit iet es ten Nether Castles, kur mēs vienā no sēdījām gājām un meklējām to ten, kā bija. Tas te vēls. Blaze spawners. Jā. Visam pāriet ceļš savienots. Tad ejam uz mūsējo parasto pasauli, un tad es arī rādīšu, ko es gribu darīt. Šo epizodu arī varētu nosaukt tādu, kā nosaukt par lādečungs. Varētu viņu nosaukt par arī tā kā progresu, parādīšu, kāds man progress ir. Tātad šis ir viens no šīs dienas epizodēm plāns. Šeit man ir automātiskā meloņu ferma. Redzēt, tā kamaņa te darbojās. Tātad, op, šeit redzēt, ka aug melons, vai ne? Bet kāpēc viņas vēl nav nosists, tas ir tāpēc, ka redzēt, tā no kuras puses, no šīs puses. Šeit ir viens sīts, kur es tagad gribētu nomainīt. Šeit bija pumpkin sīts. Tad es viņu labprāt aizstātu ar melons sīdu, jo melons ātrāk aug. Tātad, kā tas princips darbojas, līdz nodemonstrēšu tā. Bonies. Tā. Jā, mēs man nav nekāds tāds bloks. Tā, nu labi, pateicīšu principu, kā tas strādā. Tātad, šis pistons. Fui, nē. Uzreiz, kā šeit izaugs melone, tas kaut kāds pistop buks, nezinu, kā viņi sautās. Šis pistops ieslēgsies, viņš pastums bloku, kurš iedarbinās šo redstone, un šis ten redstone signāls uzies šeit augšā par redstone torčiem, kurš iedarbinās visus
pistons pārējos. Un uzreiz arī aizies reston, tas ten reston bloks atpakaļ. Un šis ten, kad izaug, viņš uzreiz arī sasit to melonu, lai neturās ilgāk, lai var jau augt pa jaunu. Spagana nevar nodemonstrēt, es varu izdarīt šitā. Tā paņemsim vienkārši divu bloku. Es viņu vienu likaut vai arī šeit. Kaut kas ielagoja normāli. Jā, bet īstenībā bloks atrodas šeit, var redzēt kontūru bloku. Un šeit tur vienkārši iziet cauri, bet arī labi izstās. Dan, manā pistona, dragā. Labi, jā. Tā dodamies atpakaļ augšā. Tā bija mana veida sistēma. Šeit man ir chicken farm, kur visi ir pilni hopēri. Un aiziet. Labi, tā. Tad šī mana meloņa farm, bišķiņ kā vēl krīt. Bet it kā tev vajadzētu visam saiet iekšā. Ai, jā. Tātad šodien mēs esam vienu, vēl vienu šitādu pašu, tikai priekš pumpkiniem. Šeit blakus. Kas man šeit ir? Tātad šeit laikam nekas vēl nav izdarīts. Te viss palecam. Mazā fermiņa. Šeit neliels hausu valdu. Tā, un lūk arī mana galva. Kā es to galvu dabūju, nu es atzīšos nedaudz pačītoju. Nu pačītoju kā es biju nokačājis to mani items modu un tur bija iespēja iet dabūt galvu. Es vienkārši nevarēju neizmantot iespēju dabūt savu galvu. Tā, tad re, kur arī viņa man stāv. Mana galva. Tadēc viņa var uzvilkt toreiz visu. Eju, viņa uzreiz resnāk paliek man galvu. Skatieties. Ā, priekšā tas ir. Bet viņš reiz esnāk paliek. Labs. Labi, liksim apakaļ širo te. Tā, kas man šeit ir, es uztaisīšu vēl vienu māju. Nezinu, vai bija jēgas filmēt, kāds viņa tais, jo tomēr vienkārši tātad mājā, kas mums mājā ir. Mājā ir pagaidām, ka pirmais stāvs, treps uz augšu un tā kā viesis stāv. Viņš es tālākam pūkšķīs. Un otrais stāvs vēl nav pabeigts. Tā, izstāvs, otrais stāvs. Labi, tātad, kas vēl man šeit par progresiņiem ir? Tā, jā, manējies aitiņas auga, aitiņas, visādās krāsās. Tātad, govs pārnesu šeien. Un zirgi, mani bijuši trīs zirgi un visi atlikuši kāds. Kā? Divi ir kaut kādās tālās koordinātēs, kurām es negribu iet pakaļ, viņiem vienkārši atradīs labāk jaunu. Un tā, es mani nofotografēt, bet diez vai es iešu pakaļ viņiem. Es tā kā var dabūt jaunu. Vienīgais mīnus, kas manī tas ir Segli un Horse Armors. Un labi, tātad es domāju, mēs varētu ķerties pie darba. Tātad taisīt nākamo. Fermu automātisko. Ak, nē, kak. O, ir vispār. Tagad ir tā, kas izskāp šādā čikeni var aizmukt. Bet viņi nemukt. Fantastiski tā. Višiņ jā, par retīnu inventorijas ir. Jā. Tā. Caurums, liels caurums. Un tur arī caurums te. Var uz leju nokāpt. Tad tos man varbūt parādīšu epizodes beigās, kas man tur ir. Bet tagad noteikti nē. Tātad, jā, es šeit uzlikšu pirmās blokus un tad jau atgriezīšos. Tā, esmu... Ups, tātad esmu atpakaļ. Un es saliku apkārt šo ten biču ūdu stērus. Un tad sākam taisīt. Es šitai fermai izmantošu... Es izmantošu slabus, jo man tomēr šis ten nepatīk. Sauc. Sākam aizmirst, kā to bloku sauc. Labi, tas nav svarīgi. Un tad sākam taisīt 1-2. Katrā stūrī saliekam. 1-2, tā mums vajag. Ai, jo projām nesataisīju viss, ko man vajag. Tātad dodat vēl sekundu un būšu atpakaļ. Esmu atpakaļ. Un mani pistoni. Ups.
tad ņemam pistoles. Laikam šeit, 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 šeit. Redstone. Šitie. Torči. Op. Jā, es kāpju ārā, sāku man iespiedīs. Šādi. Bet ko es aizmirsu izdarīt, tas ir easy fix. Paņems. Būsim vēl šitā. Lai zinu, ka no apakšu taisīs, lai zinu, kurš tas nepareizā puse. Come on, nu. Tā. Viens. Tā. Šitā, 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 šitā. Ir aizvērās. Un tas pats te. Šitā. Ā, te būs. Es tagad to nedarīšu, bet ārpus kameras es bišķiņu landscaping šitam vajadzēju šī pusē. Jā. Ir. No tā ūdens jālien ārā. O, ir, ir. Tā, tas tā kā būtu. Šeit mēs valiekam parastos torčus. Ā, vēl jāizplaist cieti. Ko mēs izrakām. Ā, šeit vēl bloks izrīķi. Varam jau kopējus atkal nepriņēmu, protams. Vienmēr kaut ko aizmiešu, jāstaigā būs vairāk slēgts. Labi, nekas tagad. Šeit, šeit, točs. Un nākamais levels. Šitam bloks, šitam bloks. No, šitam bloks. Šitam bloks. Šitam. Šitam. Šeit. Un vēl šeit. Šeit vienkārši salikšu torčus. No, šeit es nelikšu šitā torču. Kā mēs šeit liekam? Es likšu šitā. Un šeit. Šitā. Te man ir torču un tur man ir torču. Nav. No, lūk tā. Tad vēl bloku virsū. Vēl bloku virsū. Vēl bloku virsū. Un vēl pēdējie. Šeit. Tātad vēl priekš tās, lai smukāk iztāstis, izmantošu kleju. Krāsaino kleju nokrāsošu zaļā, par kur mēs tālu klejas, man klejas tā tur. Tātad es kleju krāsošu oranžu. Man kā pumpkins. Paņēmu šo ten kleju. Un tā vēl vajag oranžo krāsu. Tā man puķītē nebūt. Lūdzu, kaut būtu zeltenās puķītē. Šitās dēļ. Jop, noveicās. Tā, kur palikās stūvā sarkinās puķis. Vēl vai. O, super. Tas man arī tikai vēl man vajag, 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 vajag. Šitā klejas palikās. Un apkā. Super, man ir oranžais klejas tagad. But first, let me take a selfie. Nope, selfies netaisīsim. Ēdīsim gaļu. Tā, tagad bloks šeit. Viss visiem pistoniem. Uzliekam to play. Viss. Tā iztās mūsu pirmais levels. Un tieši tas pats jāatkārto. Visos nākamajies tas atkarīgs no tā, cik mēs augstu viņu gribam taisīt. Un jā, es šķiet, ka es uztaisīšu vēl četrus stāvus. Tādu pašu kā to, tikpat augstu. Un tad es atgriezīšos un mēs varētu sākt taisīt kas lācītiem vēderā, tātad apakšējo sistēmu, jo tomēr tā visu kontrolē. Un jā, vēl ko es nepateicu. Mēs pumpkin seeds stādām stūros. Jā, mēs stāvam stūros un tas tā kā būtu viss. Labi, es pabeigšu 4 stāvus un tad es atgriezīšos pie jums. Tā, esmu apakaļ un lūk arī iztāsts gala rezultāts.
ķirbīši aug, viss notiek. Tikko arī pats savām acīm redzēju, kā notiekās meloņu tā kā sastumdīšana kopā. Un to es tikko pamanīju. Es kaut pamanīju, ka man šeit trūks dirds. Tāpēc vēl viss ir. Tad, ko melons mums aug. Un tad jāsāk būvēt šeit iekšpusīti viss. Iekšpusīti. Labi tā. Mums vajadzēs vairāk visu. Tātad liekam divus pistons. Vienu šeit. Vienu šeit. Redstones šeit. Šo sitam ārā. Šeit mums vajadzēs repeaters. Šeit iet redstone torch, kas iedena viņu to. Un tagad mums vajag vienu redstone bloku. Redstone bloku šeit. Ņemam un... Ops. Tā. Redstone bloks. Redstone bloks iet šeit. Viss. Tātad šis ir mūsu bug pistons, kā mēs šeit noliekam bloku, redzēt viņš nostrādā. Kaut kas bišķiņ logo, nezinu kāpēc, bet nu tā tas ir. Tātad nākamais mums vajag konektot pie tā. Paņemam parasto dītu šeit. Mums vēl vajadzēs šeit viens. Šeit jānoliek bloks. Līdz sapratīsiet, kāpēc. Šeit ir šita. Ups. Šeit. Augšā. Šeit. Un šeit. Un augšā. Tātad. Pārbaudīsim. Tā viss notiek tā kā vajag. Jā, tagad redstone ir ķirpie nekur. Tā. Nekur ķirbis augšā ir. Ieliksim bloku klāt. Mūsu ir tam arī uzreiz. Ir nojaukts. Jep, viss strādā. Bet tagad vēl viena lieta vajag. Varētu viņu pagarināt. Četri varbūt. Ilgāk turās, es nezinu. Tas signāls. Pārbaudīsim. Laikam pagājās. Tātad šeit... Ai... Ā, nē, viss kārtībā. Tātad šeit mums ies hopper, pieši tā česta. Tātad, kur mēs dabūsim hoppers? Kāpēc es nevarēju pirms laika visu uztaisīt? Tagad jums jāstāst, kā es taisu kaut kāds smirdīgs hoppers un... Tāds šīti. Tā, cik mums hopper vajag. Divi jau pamaz būs. Būtu atkal kā vienmēr nav. Ņemsim šo pašu. Sāk, ka četriem pietiks. Vā. Mums saka, mums. 1, 2, 3, 4. Un vajadzētu būt ar četriem. Kā pietiks. Tā. Kur mēs viņu liekam. Konektojam klāt. Nu, teorētiski jau pietiek ar četriem, bet es jau domāju, vajadzētu dabūt vēl vienu neku, lai sanāk. Tā kā tur. Nu jā, vajag dabūt vēl vienu, bet labi, tos izdarīšu vēlāk. Kas man šeit ir? Nav hopper kāds liek. Hopper nav. Skumji! Es domāju, varbūt... Es neesmu pārliecināt, bet... Jā, šie ten augtu uz... Ja vispār pumpkinu un melons augtu uz hopperiem, tad būtu vēl pat izdevīgāk taisīt, kā hopperis uzreiz apakšā, tur, kur viņš izaug. Teoretiski šeit. Nu jā, un tagad mums ir jāuztaisa tas, tagad ir jātaisa, oj, šeit būs problēmas, jāiziet no ārpus, uzlikt bišķi dirdžu priekšā, jo
Tad man jātaisa tāds kā laika pulkstenis, klops. Daudz bloki. Šeit viss jāiztais maksimāli daudz. Un tagad ejam taisīt, skatīties, kas tur notiekas. Bet atkal man trūkst pistons. Viens pistons. Un tiešām aizētu iet sarakt daudz koks, metāls un pārējās lietas. Tas vienkārši dzīvoja kā nabaks. Labi, tā pistona šitā ops. Apmana vietā šitā. Tā pistons ir. Kaut kā nav īstā diena, laikam šodien celtniecībai. Šitādas daudz kļūdas. Nav pieļaujamas. Tad šķiet, ka man vajadzēs nekā darīt. Es nezinu, kā man vajadzēs, bet man vajadzēs kā darīt. O, kaķis atnācas fonā nogaudēties. Un tagad es nostājos pretī manam monitoram un vienkārši perfekti redz, ko es daru tagad. Labi, tā. To es nepacelšu. Šeit nedarma. Labi, tad kā man šeit būs? Man ies pistoņu šādi. Kaķīts varētu paiet malā no monitora. Šeit mēs uzarsim. Re, kur ir ūdens bloks, ideāli nebūs jānespastam. Vispār. Tad mēs liekam divus sīdus. Šurījām augšā, lai neaugst, mums vajag, lai viņš jaugt tieši šeit. Tad mēs šito daļu arī taisam ciet. Un tad mums vēl jāpiek konektingo ir šitajam klāt. Šitas pistoļas. Laiku nākamā problēma. Joprojām šeit ir ūdens. Ūdens, daudz ūdens. Nē, to es nevaru sist. Kā lai es... Lai kaut kā dabūtu klāt šito pistoni. Man vienkārši jāpaņem vairāk ditas, laikam būs. Vai es varu vienkārši godu pusi rakties arī. Vajag iepšu to ceļu. Sanāk vienkārši garāk. Jā, nesam kāds pro redstone. Tā mums tas sanāk. Kā būtu, ja šis bloks iedarbinās šitā? Tagad tikai tests neliels. Šo nestrādā. A kāpēc? Kāpēc šitās tagad tā stāv? Nu, ir dēļ lagiem, tāpēc, kāpēc es vēl... Kaut kas ir jāpamaina, jo... Kaut kas traucē. Tā nevajadzētu būt viņam. Es kā neko neesmu darījis. Atrisināšu problēmu un būšu apakaļ. Pēc miljonu stundu izpētes es nonācu pie secinājumiem un sapratu, ka... Šeit nevar būt šāds bloks. Farmlands nedēļ te jābūt parastajam blokam. Skumji, bet fakts. Tad mums vienkārši sanāks mazāks drop rates. Jā, laikam tā sanāks. Bet neesmu gājot pāri bišku saniem. Man šeit nav ierobežotas daudzums vietas. Kurš viņi varētu palikt uz saniem? Šeit kaut vai ne? Ā, nē, šeit saniem. Tā... Nē, vispār man sanāks, jā. Drop rate būs tikai viens šis ten. Ir. Trīs, tā ir
tas līmenis. Jā, sanāk tikai šitā. Ir jau kaut kāda prikola šitā, nevarēs konektot klāt viņam. Ups. Jāpārbaudi. Ā, man mēs te nav savu konektot. Tagad. O, ir strādā. Pilnībā no... Un sākas viss no gala. Ja nevajadzētu būt ieslēgtam. Es vienkārši nesaprotu, kas notiek. Bloku vispār neuzrāda. Jā. Kāpēc man visu laiku viss sanās un tagad pēkšņi kaut kas čakarējās? Tas redz stāvcēju palu. It kā tagad atkal viss strādā. Es varu, kur ir problēma. Kāpēc šitās strādā? Fuck you. Vilks man kaut ir 30 metrus to sūda redstone līniju. Šis viss jārā. Šis nečakarēs nekādu signālu. Jau čakarē. Ļāvien. Čita nedēr. Pus jāvēl pa to pusi. Ak, dievs. Te taki dahujā ūdens. Jā, tai saka, viss iet. Šitas gan tagad, ja nestrādās, tai es nezinu. Es vēl Minecraft palogu izmetīšu ārā. Saugšā. Vienkārši strādā rekurs. Tikko varēja dzirdēt, kā novācās tā ferma. Tajā farmā bija tieši tas pats prikols un nu nestrādāju. Tāpēc... It kā strādā. Grūti izstāst vispār. Ei jā, šķiet, ka tas arī laikam viss ir. Tas pareizi uztaisīs. Vēl šeit uztaisīs ciet. Jā, vēl landscapings tagad ir jāpielabo. Nu, jā, laikam tas arī viss būs šī epizodē. Paldies, kas skatījāties. Ceru, ka jums bija jautri skatīties, kā mūps kaut ko mēģina izdarīt ar redstone. Un pilnīgi nekas viņam nesanāk. Nu, jā. Tātad mēs nosēsīšu divas milzīgas fermas automātiskās. Labi, viena bija uztaisījis ārpus, kā mēs esam uztaisījuši vienu. Jā, tātad jums kopā bija Ediboy 21. Neaizmirstot laikot, subscribe-ot un komentēt, ko gribas redzēt nākamajās epizodēs. Un vēlreiz paldies Silvestram Veitkevičam par baneri. Un jā, jums kopā bija Ediboy 21. Un es saku jums visu labu, tad līdz nākamajai epizodei.